и госпрезидент. Nedaudz vairāk par šo te sporta veidu. Tā, tas ir pludmales tenis. Viņš ir diezgan populārs sporta veids. Viņu jau spēlē vairāk nekā 60 valstīs pasaulē. Laukam ir diezgan pieejami, tāpēc lūdzu nākat spēlēt un gaidam jūs Osanta laukumā. Tas bija energiski. Kārtīgi uzspēlējot, ir viens vēl atbildīgs moments. Jā, par kuru parūpējas šī te laukuma atbildīgais Kristiāns. Tīkla maiņa. Mums kā īstiem latviešiem viens dara, otrs runā. Skatās un komentē. Vēl komentē, nu saraza. Smagi tas ir, Kristiāns? Ir okei? Var pieciest? Biceni var satrenēt baigi, jā? Daudz, tas ir labāk. Nu arī fakts. To mēs arī vēlāk parādīsim.